Savainīgs un Mahiels izspēlē stūras dienu. Mahiels Marešu, Marešu var uzsēst. Marešu arī dara un trapa stūrī! Petrs Marešu! Ir jaudīgs tālskiens šim čeku futbolistam, un ar to viņš tagad arī nodemonstrē. Stūri apkšējā, pēc stūrskiena izspēles. Sanik izabiems viens bija jāņem šis sīdiens, bet es pildīšu vairāk to, ka nav jau tā, ka RFS